Šodien es esmu Rūdis. Šodien es braukšu laukos uz Mālpili. Man vajag iet senot un bekot. Tas ir ļoti latviski un tas ir ļoti svarīgi. Un pirmo reizi manā dzīvē es mēģināju meklēt zēnas, bekas. Davai, nāc! Atvaino par sālarietu to Nevajag tavāri uzlūkot Tik libija mani nolūki Nezinu, kāpēc tu pārprāt Tā es pienāku Mālpili. Sirsnīga ģimene izteica savu gatavību iemāca mani senotam bekļa. Viņam tā forma. Viņš ir gatavs. Dilemēža. Bet tev nav zēnes šeit. Kā? Zēnes. Šeit. Dārzā? Tev ir viss pat zēnes. Man drusciņ ir tur pilpes. Pilpes? Jā. Rītam būtu labāk meklēt zēnes. Jā, līs lietus. Mhm. Ah, lietus. Tā, reko, vienu melnu maku. O, jā. O, kā ņepītas? Kā? Mēs nedrīkstam siltumnīt saucēm. Šitā mēs varam audzēt, ka cilvēlīt. Tu smekē tā kanetēs? Nesmekē. Ko tu dari jā tā kanetē? Varētu sviestu taisīt. Bet viņi ir labs pret... Arī kukaņiem. Kam nepatīk. Jā, un var arī sviestu taisīt. Vakriešu taisīt sviestu. Tā ir vēl tā, tā arī tā Mārgulns ir man. Bet Mārgulns ir iestāt. Kāpēc to tiltu nav lielā? Bet šodien ir par vēlu, un mums jāiet uz manu misiju rītdien. Tāda, kā es varu ērti atklāt citus lauku dzīves noslēpumus. Labi, draugi! Tā kā mēs meklējām bebrus. Jā. Visu salā. Ā, tas ir bebru salā. Salā dzīvot. Aha, interesanti. Viņš strādā tur. Es cieku, ka viņš strādā tur. Līdz kā kājām atmelc. Kāpēc latvieši? Visu laiku. Uz mežu. Tas tas nesam. Jūtis par Latviju. Bebrus. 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 Un tagad tī, kad raugi mēs, kaut gan daudz vēlos. Un tur viņš apēst vienu mašīnu, tikai vienu rītu, tu vēli vece. Zinu, kā bebrā arī kāši par iepinas. Kaut gan daudz vēlos.